Mazajam Helvijam bija tikai 6 gadi, kad viņa mamma Sanita un auģitēte Sandris nolēma pievienoties tuviniekiem tālajā Norvēģijā. Ģimene sapratusi, ka Latvijas ekonomikai nekādas zāles nepalīdzēs, lai atveseļotos, tāpēc devušies uz kalniem bagāto ezeru zemi Norvēģiju. Andris stāsta, ka dzīvojuši laimīgi, pats sākumā strādājis gadījuma darbus, tad atradis lielisku darbu saistībā ar kuģu remontu. Sieva strādājusi vietējā veikalā, tāpēc ģimeni pazinusi vai visa nelielā pilsēta. Norvēģijā pāris sagaidījis meitiņu Beatrisi Siri. Vienkārši ģimene no mazās Latvijas tālā zemē atrada savu laimi, bija lieliski iekārtojušies, mīlēja viens otru un rūpējās par bērniem. 2010. gada 24. jūlijā Baltruņķu ģimenes dzīve sagriezās ar kājām gaisā. Mums no Leknes vajadzēja aizbraukt līdz Moskanesai, līdz Prāmim, kas ir 60 km. Mēs savācām tās visas tās plīzes, kas ir līmi vajadzīgi, kas vajadzīgi grimišu materiālu. Un braucām apakaļ nakts laikā, 12 dienu vienīgi. Un braucot apakaļ, es vienkārši redzēju, kad parādās gaismas pretī, ja tur ceļi ir kādi. Nav īpaši labi, viņa kalnaini uz augšu, uz leju. Var ieraudzīt tās gaismas, kur nāk pretī. Nezinu, ko sieva tieši tie brīdi gribēja darīt, no BK, bet viņa mēģināja izvairīties. Bet tas ātrums bija pārāk liels te otrai mašīnai un sanāca frontāla sadursme. Andris ilgi sev neesot varējis piedot, kāpēc liktenīgajā naktī pats neesot sēdējis pie stūris. Divu bērnu mammas dzīvība aptrūkās slimnīcā, vien dažas stundas pēc kalnos piedzīvotā trieciena. Bēdu sagraustais vīrietis palicis viens kopā ar 10 un 2 gadus vecajiem bērniem. Tāpēc no Latvijas atbraukušie rādi palīdzējuši, kā vien varējuši turēties. Tas arī devis stimulu atsākt darbu un apmeklēt psihologu atceras Andris. Līdz pēc ģimenes durvīm piezvanīja Norvēģijas bērnu aizsardzības dienesta speciālisti. Es prasīju, kas ir noticis, viņi man neko atbildēt negribēja no sākuma. Un nākamajā dienā, kad viņi man visu paziņoja, pateica, ka bērni noņemt nost tikai tāpēc, ka es esmu monstrs un ļoti vardarbīgi izturos par saviem bērniem. Es pārdot viņus ar kājām, ar rokām, visas tādas neiespējamas lietas. Andra Audžudāls Helvis mammas nāvi ļoti pārdzīvojis un iespējams smagās sajūtas bērnam likušas uzvesties dažkārt pat diezgan neizprotami. Tomēr vīrietis centies atrast kontaktu ar mazo spītnieku un pat kārtojis zēna adoptēšanas papīrus. Skolā viņš bija nosaucis meiteni ļoti sliktos vārdos, un skolotājs viņu paņēma uz pārunām, kāpēc viņš tā darīs. Un tad vārds par vārdu, es nezinu, kā viņi tur runājuši bija, bet viņš pateica, ka tas viss ir, es tikai tā runāju, tas ir dēļ tēva. Jo tēvs man ir ļoti slikts, viņš man sit, viņš ir mana māsa. Un skolotājs reiz rīkojās, izsauca instances. Norvēģijas bērnu aizsardzības dienas tā Andri pat īsti negribēja uzklausīt, tāpēc puika un meitene ģimenē no skolas un bērnu dārza tā arī neatgriezās. Es nekad neesmu pacēlis roku pret bērniem. Un bija ekspertīze, tās ārstu ekspertīze, un ārsts arī pateica, ka pret viņiem nav bijis vardarbiska izturēšanās, ka nav atrasta nekādi ne zilumi, ne rēts, ne pušumi, nekas pilnīgi. Par spīti lieciniekiem, kuri ļoti labi zināja Andra ģimeni un apliecināja, ka vīrietis pēc sievas zaudējuma turpinājis rūpēties par abām atvasēm, Norvēģu tiesa lēma ne par labu izmisušajam vīrietim. Neviens nekad nav bija redzējis, ka būtu kaut kas, pat arī bendārzā mainot pampers, nekas nebija nekad redzēts. No puišaus katru nedēļu iet uz baseinu. Visās, kas sporta nodarbības. Arī nekad nekas neviens neko nebija redzējis. Norvēģijas tiesā lēma, ka Andrim bērni ir jāatņem. Turpmāk ar savu mazo meitiņu, kurai šogad būs tikai 4 gadi, vīrietis drīkstēs tikties tikai 6 reizes gadā. Savukārt ar audžu dēlu viņš nedrīkstēšot tikties vispār. Adaptācijas process apstājās un es vairāk nekad mūžā viņu nevaru. Man pat ir
vispār liegums viņu redzēt. Es viņu vairs neredzēšu vispār. Jau gadu Andris cīnās par saviem bērniem, un kad ir iespējams viņus apciemo, vīrietis ir izmiss, jo šobrīd visas durvis, kurās vien ir klauvējis un jautājis pēc palīdzības, ir brutāli aizcirstas deguna priekšā. Viņš ir zaudējis visu savu ģimeni, kā pats uzskata maza bērna melu dēļ. Viņi balstās tikai uz bērnu teikto. Viņi nepārbauda, ne psihologs ar viņiem runā, neko. Bija tikai policijas pārstāvis, kas viņus nopretināja. Andris savas bojā gaišās mīļotās sievas piemiņā ir nolēmis nepadoties. Viņš ļoti pārdzīvo, ka bērni šobrīd atrodas jau trešajā pagaidu ģimene svešā zemē. Meitei ir 3 gadi un viņa pilnīgi neko nesaprot. Viņa pazaudēja māti, viņa manas laika raudēja. Man ļoti, ļoti grūti bijis, pat nevarēju viņu aizvest bērndārzu. Jo viņas laika man sēdēja klēpī un no maniem neatrāvās, tāpēc ka viņai bija jūta kaut kādas baiļas sajūta. Kur ir māte? Viņas laika man prasa, kur ir māte? Es nemāku viņai izstāstīt to, kur viņa ir. Bet tagad viņa atņem vēl tēvu un pēc tam vēl mētā no ģimenes uz ģimeni. Tas ir, es nezinu, tas ir. Mani sauc pa mežoni, bet izskatās, ka viņa paša tāda ir. Turklāt Norvēģi darot visu, lai Andra bērni, esot Latvijas pilsoņi, pēc iespējas ātrāk aizmirstu savu dzimto valodu. Viņa runāja ļoti labi, viņa jau pat sāka skaitīt. Viņa runāja abās divās valodās, bet tagad viņa latviski vispār ir aizmirstusi. Nezinu nevienu vārdu. No Norvēģi puses ir ļoti neadekvāti, kā viņi ir rīkojušies. Viņi nedrīkst bērnam ļaut aizmirst viņa dzimto valodu. Tas jau viņa pārkāpuma, tur ļoti daudz pārkāpuma, ko viņa bija izdarījuši. Turklāt, lai arī bērni savā ģimenē nedzīvo jau gandrīz gadu, visi mazo personību apliecinošie dokumenti atrodas pie tēva. Visi dokumenti, dzimšanas apliecības, pases bērnu, viss ir pie maniem. Pat puikam jau ir pasi jau beigusies. Viņu jāpagarina. Meitei arī tagad vasarā beigsies. Es nezinu, kā viņi to drīkst darīt vispār. Šobrīd vīrietis ir atbraucis mājās uz Latviju viens un ļoti cer, ja svešajā zemē Latvijas pilsoņu liktenis ir vienaldzīgs un neviens nevēlas ieklausīties izmisušajā tēvā, tad varbūt viņa kliedzienu pēc palīdzības sadzirdēs tautieši un notiekošajā vardarbībā pret bērniem iejauksies Latvijas valdība. Viņam bez mazās Beatrises Sirī un Audžidāla Helvija šajā dzīvē nekas dārgāks neesot. Bērni ir vienīgais, kuru dēļ viņš elpo un cīnās. Mazos gan tēti šobrīd var samīļot tikai fotogrāfijās. Latvijas pilsoņu pasēs. Inese Supilvars, Frīdenbergs, Ansbergs, Tautas balss.